Es zinu, ka tu mani dzirdi. Ar neko nedzirdu. Caur sevi šobrīd kanonizēju Baltu Gaisku. Izlaid mani. Es lūdzu tevi. Es neko nesaprotu, ko tu tur purpini. Labdien. Labdien. Atvainojiet. Es ļoti gribēju jums kaut ko jautāt. Piedodiet par manu uzbāziju, bet es jūsu profesijas sievietes nekad neesmu satikusi. Sakiet lūdzu, muļķīgi no manas puses tā jums jautāt, bet jūs taču... Jā, sakiet man lūdzu, kā tas nācās, ka jūs izvēlējaties šo nodarbošanos? Tas ir absolūti nepieņemams, un tavs rokraksts ir priesmīgs. Nu, ziniet, es tā pamēģināju, un man tā padevās. Es tiešām par to nebija tā domājusi. Kā jūs uzzinājāt, kad jums padevās? No pirmiem mēģinājumiem man tik teikts. Apbrīnojami. Tu vari tagad beigt, viņas te vairs nav. Slaidini, kungs, pavakar, lai nevarētu dot mājienu, kur lai atrast mūsu mazo aploksni. Man arī būtu plānāk aploksni, nekā es biju pirmīt cerējis. Es taču esmu saprātīgs cilvēks. Oh!
Paskaties, puika,
viņš tur dara? Rūdi! Rūdi! Mūs tūlīt atpakaļ. Bet... Labvakar, manas kungs. Jūs skat liekaties te laimīgs. Daru, ko varu. Brr! Vai, man jaka? Oh, es taču atstāju tur.
jūs neesat bijusi Lilija Saulīte? Oh, jūs esat vēl skaistāka nekā uz skatuves. Oh, vai, kad par jaukus komplimentu. Edgar, man beidzies arī rakstāmo. Nu, vai jau smukas puķi?
visko. Tu man esi tik mīļa. Kal tu muldi. Tu esi skaistāka par jebkuru ziemu. Un es to vienmēr paturēšu prātā. Es nedomāju, ka vīrietis tik ļoti cīnītos par kādu sievieti, ja viņu nemīlētu. Gandrīz nošā. Jā, gandrīz. Es taču gandrīz nenošautu vīrieti, ja viņu nemīlētu. Es zinu. Thank you.
tas man rīt jāiesniedz. Nu, protams. Iesim mājās. Vai viņa nav vienreizējis ieviet? Jā, jā, tāda viņa ir. Un mēs tagad iesim pastaigāties. Mēs abrumo. Nu, tad uz ar Dievu braukšē. Uzreizēšanos. Vai tu kādreiz esi dzirdējis, kas tur īsti notika tajā Itālijā Uzbekistānā? Ei, nu izbēc Helmūt, vienreiz. No. Man liekas, ka te viss ir kārtībā. Ko? Tu jau gatavs esi mukt, ko? Jā. Es gribēju tev kaut ko pateikt, man tas jādara, jo drīz būs par vēlu. Es sabrīnoju tevi, Edgara. Tevis veikto darbu, to, ko tu esi sasniedzis te paradīzē. Tu jūrmalā šeit esi izradījis savu skaistu dzīvi. Ko tu varēsi izveidot no jauna atkal vai nu pilsētā vai jebkur? Un es to nesaku tikai tāpēc, ka tu pārdod šito skaistu viesnīcu. Jā, nu, šorīt man tā likās ļoti laba ideja. Bet tagad vairs nezinu. Tu neesi pircēja.
Es esmu māklere. Es jau teicu, no spožuma vien nevar dzīvot. Es iestājos kursos un... Bet apsveicu! Vissvarīgākais ir tas, ka tu esi pārdevis hotel paradīzo. Bet kam? Es tev visu izstāstīšu vilcienā. Steidzamies!